Bet vakar mūsu rubrikā pirmās palīdzības ABC stāstījām par to, kā pareizi rīkoties zemsprieguma elektrotraumu gadījumā. Šorīt Ulis Birziņš ir sagatavojis materiālu par augstsprieguma elektrotraumām. Augstspriegums parasti ir sastopams transformatoru stacijās un gaisa vadu līnijās, bet vairāk par to, kā paglābt sevi no strāvas trieciena un arī zin, kā sniegt pirmo palīdzību cietušajam, redzēsiet sižetā. Augstspriegums parasti sastopams transformātoru apakšstacijās, kā arī elektropārvades līnijās. Tāpēc, redzot bojātu gaisvadu līniju, jābūt ļoti piesardzīgiem. Tanī brīdī, kad vads ir pārtrūcis, mēs jau uzskatām, ka viņš ir bīstams. Tad viņš ir pie zemes. Jāsaprot, kad vads nokritis pie zemes pa bīstamo zonu, tiek uzskatīt 8 metri ap šo vadu. Tad 8 metri radiusā ap vada riņķi ir bīstamā zona, kurā nonākot cilvēkam ir iespēja gūt šo elektriskās strāvas iedarbību. Tādēļ, redzot zemē nokritušu kabeli, drošā veidā no tā jāatkāpjas vismaz 8 metru attālumā. To mēs varam, lai nesaņemtu soļu spriegumu, darīt, mēģinot pārvietoties kājas, neatraujot no zemes, tātad neradot šo potenciālu starpības ar kājām, šļūcot ar kājām. Ideālā variantā no šīs zonas var vienkārši lēnām izlekt ārā, taču svarīgi ir abas kājas turēt kopā. Pretējā gadījumā var tikt saņemts strāvas trieciens. Nokļūstot drošībā, jāzvana 112 un jābrīdina apkārtējie, lai tie neienāk bīstamajā zonā. Ja ieraugāt, ka pie norauta kabeļa jau guļ cietušais, tad rīcība ir šāda. Svarīgākais nosacījums ir netuvoties notikuma vietai, zvanīt pārkārtas tāluriņu numuru, informēt, ka tajā un tajā vietā iespējams ir notikusi augstsprieguma elektrotrauma, kad šajā zonā atrodas cietušais un tālāk jau glābšanas dienā zinās, kuru institūciju tālāk informēt, lai iespējami ātri atslēgt elektropadevu šajā vietā. Ja tomēr esat gatavs riskēt ar savu dzīvību un mesties palīgā, tad drošāk to darīt šādi. Mums ir jāmēģina varbūt pietuvoties cietušajam, tā kā es teicu, kā mēs aizejam no šīs zonas, tātad lecinēm vai šļūcēšiem soļiem. Ja ir sauss laiks, mēs varam mēģināt cietušoju sausām drēbēm atvilkt viņu nost no šī te vada. Ar sausu koku, zaru, mēģināt šo vadu noņemt no viņa nost, tad atbīdīt no tā viņa ķermeņa. Bet jāsaka, ka tās visas ir darbības, kas tomēr ir saistītas ar risku. Risks nav tad, kad līnija ir atslēgta. Neredz strāvas trieciena augstsprieguma līnijām saņem makšķernieki, neuzmanīgi rīkojoties ar makšķeri. Ja mēs redzam to, kad makšķeri nav sapinusies vados un cilvēks viņu netur rokā, bet viņš ir nokritis zem līnijas un makšķeri ir nokritis uz blakus un mēs neredzam tiešo kontaktu elektrisko strāvu, mēs varam viņam droši ietklāt. Ja makšķeri ir uz zemes un augšā viņi ir sapinusies vados, tad jāskata, ka ap to vietu, kur makšķeri ir, šie 8 metri ir bīstama zona. Kļūdes, kas tiek pieļautas, ir netiek ņemta vērā 8 metru zona, cilvēks riska zonu pamet skrienot vai soļojot, cietušā glābšana, kamēr elektrība nav atslēgta. Pareiz rīcība būtu ievērot 8 metru zonas robežu. Šo zonu var pamest tikai kājas cieši turot kopā, vai nu šļūcot ar kājām pa zemi vai lēcot. Zvanīt glābējiem, parūpēties, lai 8 metru zonā neiekļūst citi cilvēki vai dzīvnieki. Ja pie kabeļa atrodas cilvēks, jāzvan glābējiem. Tuvoties tam var tikai tad, kad strāvas padeve ir atvienota.